Ja atkāptos krīzes laikā, tā būtu sava veida bēgšana. Par savu aiziešanu no uzņēmuma tieši šobrīd skaidroja Rodžers Jānis Grigulis. Un nu vilcienu krīze esot pārvarēta. Mēs esam panākuši to, ka ir izstrādāts šis rīcības plāns, izstrādāts kādā veidā rīkoties. Ir panācis to, ka Škoda ir rīkojusies atbildīgi, un mēs, protams, arī turpmāk prasīsim no viņas atbildību. Bet es uzskatu, ka ir pienācis laiks, noslēdzoties šim posmam, man arī pašam uzņemties atbildību. Un tāpēc es atkāpjos, lai mazinātu spiedienu no sabiedrības. Satiksmes ministrs Kaspars Briškens panorāmai situāciju nekomentē, taču Latvijas radio raidījumā Krustpunkts atzinis, ka iepriekš ir zinājis par Griguļa atkāpšanos. Tas, protams, nenozīmē, ka Griguļa kungs ir grēkās visos šajos vairāk nekā 10 gadu ilgušās epopejas grēkos. Viņš savā ziņā uzņemās atbildību. Pārējie divi valdes locekļi, Aldis Rogovans un Raitas Nešpars, darbu turpinās, bet padoma vēl lems par priekšsēdētāju iecelt kādu no esošajiem valdes locekļiem vai meklēt jaunu. Rodžers Jānis Grigulis pasažieru vilcienu valdes priekšsēdētāja amatā strādāja no 2017. gada. Aleksandrs Traumetgars Polikēvičs, Latvijas televīzija.